Mēs turpināsim ar militāro jomu. Acīm redzot, nu, pēdējo divu gadu aktualitātes ir ieviesušas korekcijas arī mūsu dienas kārtībā. Man ir tas gods pieteikt Gatim Drēvicu, uz kur tad arī verificēsim iepriekš dzirdētos apgalvojumus, ka var vispirms kļūt par karavīru un tad mācīties visu pārējo, kas ir grūti, var otrādāk un tas ir tikpat grūti. Nu, Gata stāsts ir ārkārtīgi interesants, jo viņš ir, nu, faktiski pabeidzis to pašu fakultāti, ko es, vēstures un filozofijas, tad kļūst par profesionālo karavīru, bet patiesībā viņš ībrīžu specialitāte, nu, jau vairāk kā 20 gadu garumā, šobrīd pavisam noteikti ir militārā fotografija. Gata Sindrevits, dāmas kungi, lūdzu. Ok, paldies. Jā, gribētos piebilst, ka no šiem te dienas tā esmu gan 22 gadus, bet no šiem 22 gadiem, 8 es strādāju tieši kā militārais fotogrāfs. Jā, droši vien, ka saka militārā fotogrāfija, militārais fotogrāfs, tas nav kaut nekas tāds, ar ko uzreiz asociētos armiju. Jo mēs sakam armiju, tas tur strēlnieks, tur artilērists, tur pilots. Bet, diemžēl, mums jau zināmajām šīm te trīs kaujas vidēm jūra, gaisa, zeme ir 21. Gadsimtā noteikti jau pievienojusies 4. Šī te kaujas vide mediju telpa. Ar visām šīm te iespējamām iespējām, ja, ko mums dod. Un līdz ar to militārā fotogrāfija ir kļūsi par šādu te neatņemamu sastāvdaļu. Un, protams, kad armija, ka pat pa sevi kā tādas ir milzīgs mehānisms, kurā ir ļoti daudz specialitātes, nu, tie, kas nodrošina, lai šis te mehānisms kustētos. Un kopš 2015. Gada tad tieši arī Latvijas armijā fotogrāfs ir kļūst par vienu no šīm te specialitātēm. Nu, un, protams, kad Latvijas armija, kā jebkura organizācija, rūpējās par savu tēlu, tad strādā šajā te mediju telpā, mediju vidē, un izmanto principā visus mūsdienās pieejamos šos te rīkus, gan radio, TV, un arī visus tādus šos te sociālos portālus un sociālos tīklus. Kamdēļ? Tamdēļ, kad pirmām kārtām komunikācija sabiedrība. Protams, ka vienmēr pastāv šis te, tāds kā uzskats, ka armijai jābūt tādai ļoti slēptai, noslēgtai organizācijai, jo ir jāslēpj. Protams, ka armija ir savas lietas, ko viņi nestāstīs, kuras var uzrunāt tikai tad, kad pievienojās armijai, bet jebkurā gadījumā armija vēlās būt caurskatāma, jo vienmēr ir šis te arī jautājums populāra sabiedrība, kur tad paliek mana nauda? Tad armija noteikti ir stāsta par saviem veikumiem, par saviem operācijām, par saviem sasniegumiem, par savu sagatavotību, lai parādītu, hei, šeit mēs esam, šeit mēs strādājam, šeit mēs darbojamies, un, protams, ka, lai to izdarītu, protams, ka ir vajadzīgi šie te vizuālie, audiālie materiāli. Un šajā mirklī, protams, kad pieslēdzās fotogrāfi, militārie fotogrāfi, kas ražo, kas sagatavo šo te materiālu. Protams, kad tiek, kā jebkura organizācija, protams, ka viņi meklē arī iespējas, kā dabūt sev jaunus kadrus, jaunus cilvēkus, jaunus darbiniekus, ja, jaunus karavīrus. Un rekrutēšana ir ļoti tad nozīmīgs process, un lai rekrutētu jaunus karavīrus, viņus noteikti jāieinteresē jauniešus. Protams, ka mēs tendējamies uz jauniem cilvēkiem, kas ir pabeiguši ir vidusskolu, un tad domā, nu, protams, ka ne tikai vidusskola, jebkur specialitāte, jebkur izglītība ir nozīmīga, bet jebkurā gadījumā, jā, kad viņus ieinteresēt, parādīt, kas šeit notiek, ko mēs darām, un šeit militārais fotogrāfs tad nāk palīgā, un tad, teiksim, konkrēti mans uzdevums ir radīt šos te darbus, kas ieinteresē, stāst par armijas ikdienu, par armijas operācijām, par mācībām. Nu, protams, kad mūsdienu informācijas pārbagātības laikā šiem te darbiem ir jābūt tādiem, nu, ka paskatās, au, tas ir kaut kas interesants, es šo gribētu pastīties dziļāk. Ja? Un šodien tad es arī esmu paņēmis tādu mazu slaidšovu līdzi, kur mēs varētu paskatīties apmēram, kas ir tas, ko es pats fotografē, ko es veidoju, un tālāk dod tālāk uz sabiedrībai skatīties. Droši vien, ka būs ar komentāriem, ja tā ir? Nē, skatāmies.
Jā. Jā. Nu, tas ir tas apmēram, ko tad es tā kā cenšos nodot sabiedrībā, jā, jo militārais fotogrāfs, un tas ir savā ziņā tā kā tāds tilts starp armiju un sabiedrību, tā ir izveidojies. Un, protams, ir šis te jautājums, nu, kas tu esi īstrīktīgi, vaļāk fotogrāfs, vaļāk karavīrs? Tad ir jāsprot tas, ka pirmām kārtām es esmu karavīrs, jo, ja, teiksim, būs kauja situācija, tad es strādāšu noteikti ar ieročiem. Ja vien man nebūs komandieris devis nepārprotam pavēli, ka nē, neskatoties uz visu tevi, ja tavs uzdevums ir strādāt ar kameru, tad, protams, kad es strādāšu ieročiem un tā kā ir, zinām, militāra pieredze, tad esmu spējīgs, protams, strādāt ar dažādām ieroču sistēmām, ja, un līdz ar to, jā, kamera būs muguras un strādāšu primāri šo te veikšu karavīru darbu. Bet šī te karavīra pieredze, esot tieši dažādās šajās te situācijās, tur mācībās vai operācijās. Protams, ka viņi man palīdz arī kā fotogrāfam, jo fiziski tur ir dažādas ieroču sistēmas. Viņš tur strādā, tur šau haubicis, tur šau Karl Gustav, ja? Un es pat cik zinu, kā šīs sistēmas strādā, līdz ar to man jau tas kā fotogrāfam palīdz, jo es zinu, aha, tur būs liesmas tik un tik metri aiz muguras, tur viņam priekšā būs lādiņš, tad man jāatkāpjās ir tik metri, jāpaņem tāds objektīvs, jāpaņem tas kadrs no tāda leņķa, un tad tas izskatīsies viss diezgan estētiski baudāmi. Ja es, teiksim, nezinātu šīs te lietas, tad es iespējams nezinātu, kā to kadru arī uzbūvēt un arī apdraudēt sevi. Jo, nestoties uz visu, primāri, protams, ir drošība. Primāri ir drošība, kurā gadījumā strādāja pie šīm ieroču sistēmām. Tev jābūt ir pašām pirmām kārtām jāzina, ko tu dari. Otrām kārtām tur ir cilvēki, kas uzticās tev, ka tu nedarīsi nekādas muļķīgas gājienas. Ja? Un trešais, kā jau tad es minēju, ja, tad neapdraudot sevi, ja, tu vienkārši veido šos te kadrus. Man ir arī vairākas reizes jautājuši cilvēki, nu kā es varētu kļūt par šo te militāro fotogrāfu? Cik jūs tādi esat? Mēs, pašā sākumā es biju viens, bet tad es biju ļoti īsu brīdi, tad es sev sameklēju kolēģi, Ēriks Kukucis, jā, sežants. Bet tagad es īstenībā, mēs esam jau ļoti daudz, jo, kā jau es teicu, tad 21. Gadsimts ar saviem izaicinājumiem, līdz ar to šī te mediju telpa ir ļoti svarīga, kas svarīgs kaujas lauks, un līdz ar to ļoti daudzās vienībās ir šie te militārie fotogrāfi, daļu no viņiem esmu pats esmu apmācījis, daļu, ir, protams, ir paši ir veikuši dažādas apmācības, un ieguši izglītību, un tā rezultātā, jā, tagad tas nav nekas tāds unikāls, bet jebkurā gadījumā ļoti svarīga profesija Latvijas armijā. Specialitāte, teiksim tā. Es ar citu arī, vēl viskaut ko gribētu noteikti pajautāt. Droši vien, ka jums ir arī, video režisēšanas militārā vienība. Jūs taču arī filmējat kaut ko. Es pats personīgi, protams, arī filmēju, jā. Tu esi arī tā kā gan fotogrāfs, gan filmētājs. Sirdē esmu fotogrāfs, bet dzīves nepieciešamība arī piespied arī filmēt un kādu laiku arī montēt. Pašreiz ir, varbūt no montāžas esmu atgājis mazliet malā, bet jebkurā gadījumā strādāju tieši tāpat tās arī filmēju. Jo ir jāspot tāda lieta, ka ja šī ir mana specialitāte tagad, ja, tad ir miera laika uzdevumi, kas ir tur vienība, tur ir mācību dokumentēšana, vienība vēsture, tur, bet ir karalaika uzdevumi. Un, teiksim, karalaika uzdevumos, tad jau vairs nenotiek, varbūt, smuku bildīšu, rekrutēšanas bildīšu veidošanu, jo tur ir piemēram… Dokumentēt. Jā, dokumentēt, tur ir lēmumu pieņemšanas process, teiksim, štābs pieņem lēmumu, ir vajadzīgs tur ar vienībām dodies ārā, tur, nezinu, dokumentē gūstekņu nopretināšanu, tur sašauto pretinieka tehniku, tur kaut kādu reliefu dokumentēšanu, un tas nenozīmē, ka tikai kamera, tas nozīmē droni, tas nozīmē GoPro kamera, tas ir, principā, jebkas, ar ko tu spēji fiksēt kaut kādu audio-vizuālo materiālu, ja? Un tad tur, principā, pārziņš šīs tehnoloģijas, un es arī spējīgs tad kaujas teiksim, nu jā, tad šajā te kaujas darbības procesā arī darboties. Jā, tev sap citais muguras ir arī divas, atvainojos, trīs startautisko misiju pieredzes, vai ne? Viena Irāka, divas Afganistānā.
Tas, tavuprāt, ir, nu, ko tas ir mainījis šī te militārā fotogrāfa, nu, es neteiktu, ne karjerā, bet arī varbūt tavā kā karavīra skatījumā, kā cilvēka skatījumā. Jā, nu, uz šīm te misijām es nedevos kā fotogrāfs, bet es varu teikt, ka pateicoties šīm misijām es kļuvu fotogrāfs, jo Irākas misijās bija 2005. Gadā, nesen kā pabijis vēl universitātes vēstures filozofijas fakultātes skolas solā, ja, kur, un tas interesantākais tas, ka mana bāze atradās 2 km attālumā manā senās Babilonas, un man tas iekšā tas vēsturnieka gars, ka tev ir blakus ir dzīva vēsture, ja, un tas man bija motivācija nopirkt fotoaparātu pirmo, kur man vēl komandieris prasīja, Drēvis, par šādu naudu nopirkt fotoaparātu, vai tu vispār zini, kā īsti tērēt līdzekļus. Bet man to vajadzēja, un tad es uzņēmu šīs pirmās fotogrāfijas, bija no, principā, no senās Babilonas, kur es iemūžināju, un tas bija principā tā, kā tāds atspēriena punkts, kāpēc es par nonācu fotogrāfijā. Un ja tas bija mans hobijs, tad tas ir tagad mans darbs jau. Jā, un kas arī interesanti, man liekas, tieši militāriem fotogrāfiem pateicoties, mēs faktiski esam fiksējuši arī to, kas, piemēram, kā ir izplostītajā Sīrijā, nu, kas faktiski arī ar vēsturi, nu, bagāta Jā. Valsts, ja teiksim, nu, Damaska, kas ir ārkārtīgi skaista, pareizāk teikt, bija ziedoša galvaspilsēta, ir patiesībā nofiksēta, nu, ar visu to savu krāšņu, tieši pateicoties militāriem fotogrāfiem. Bet tas lielais vēstījums no tavas puses, nu, jo mūs jau skatās nevien tie, kas māca, bet arī tie, kas mācās. Jā. Un, protams, arī viņu lielās izvēles iespējams daļai no mūsu konferences skatītājiem vēl ir tikai priekšā. Tavs stāsts ir ļoti labs, jo iespējams, ka mums tur ir mākslinieciski noskaņot ļaudis ar ekrānu otrā pusē, kuriem šķiet, man ka… Man viņiem viens ieteikums ir. Lūdzu, tieši Jā. To es arī… Tātad viņiem ir unikāla iespēja, kas mums Latvijā radusies. Tas ir valsts aizsardzības dienests. Un valsts aizsardzības, un sevišķi pat tagad tie, kas skatās pašreiz tiešēdē, līdz 1. Decembrim ir vēl iespēja pieteikties šim iesaukumam pašreiz. Jā, jo šis ir pirmais solis uz militāro karjeru. Tu vari, protams, izejot šo valsts aizsardzības dienestu, izvēlies kaut ko citu studēt, jo tāpēc, ka pēc šo 11 mēnešu dienestu ir iespēja studēt Latvijas augstskolās vai koledžās bez maksas, un arī tur saņemt kompensācijas. Un ja tur ir vesela kaudzīta ļoti labu. Ļoti, ļoti labām vietām, jā. Un, teiksim, jo es pats esmu dienējis obligāto dienestu, jā, un viss tur kārtībā to laiku, bet jebkurā gan ir šīs iespējas noteikti izmantot, jo šis ir tas pirmais solis. Un ja tev ir dažādas šīs te apakšā radošas intereses un hobiji, tad konkrēti arī mans piemērs liecina to, ka, nu, jā, nu, mani interesē fotogrāfija, nu, es esmu šeit fotogrāfs, jā. Tad šis, bet tas bija mans hobijs. Un šī mirkli arī neviens, principā visas šīs te intereses hobiji, Ir iespējams, ka noderēs arī šajā te militārajā karjerā. Jā, man šķiet, ir ārkārtīgi svarīga tāda, nu, blakus dimensija, par ko runā ārkārtīgi maz, ir šī te dēvētā, nu, militāra-civilā sadarbība. Jā, nu, ir šis jēdziens, par ko daudz vienkārši varbūt nezina, nav aizdomājušies, par to nav arī īpaši plaši stāstīts, ka patiesībā jebkura civilās jomas profesija faktiski ir ar savu ieteikumu arī militārajā jomā, un ja ir vēlme apvienot gan vienu, gan otru, es atvainojos, tas pats attiecas ne tikai uz fotogrāfiem, tas pats attiecas uz mūziķiem, militārā programmēšana un militārie digitālie hakeri. Ja? Un, piedod, nu, nav jomas, jā, man būs grūti iedomāties, kura tur nedarētu. Ļoti interesanti, tad man ir, protams, jautājuši to, nu kā tagad mākslīgā intelekta laikā, Un nejūties apdraudēts, un es teiktu godīgi sakot, nē, es tiešām sekoju līdz mākslīgam intelektu attīstībai, un principā ar viņu sāku jau izmantot savā darbā, un es nevis jūtos apdraudēts, bet es jūtos atvieglots, jo viņš man ļoti sniedz ļoti daudzas iespējas, tā kā es arī ļoti gribētu pieminēt, sekojot līdz mākslīgā intelektu attīstībai, ja? Bet neuzskatiet viņu kā apdraudējumu, jo es piemēram, nejūtos nevienā mirklī apdraudēts, ka pēkšņi mana profesija varētu kļūt nevajadzīga, bet mākslīgais intelekts tikai palīdz man. Gan pie fotoapstrādes, gan pie dažādu ideju ģenerēšanas un tam līdzīgi, tā kā roku rokā ar viņu, kas vienkārši brīnišķīgas lietas radīt. Jā. Tā kā nebaidamies no jaunām tehnoloģijām. Paldies, es teikšu lielu paldies Gatimim Drēvicam. Starp citu, ja jūs kādreiz grupas Auja sastāvā liksies, ka redzēts tas čalis kaut kur ir, tas nav tikai kaut kur redzēts, viņš nav tā, ka izskatās. Tas ir tas pats Gatimim Drēvicam, tur sit bungas un dūdo dūdas auļos. Spēlē dūdas, jā. Jā, un arī tā starp citu ir, nu kā lai saka, jāsaka grupa ar diezgan, nu tādu, es redzu, Tikko pabeidzām savu 20 gadu tūri. Jā, bet man šķiet arī tā mūzika ir, tajā ir kaut kas arī no
no tā, ko mēs varētu teikt par tādu maršu, par izteiktu ritmu, jā. Par kopības sajūtu. Bungas un dūdas neatņemam armijas sastāvdaļu. Gati, paldies par to, ka tev bija iespēja šodien būt kopā ar mums klāt, atgādināt jauniešiem, ka līdz 1. Decembrim, starp citu, ļoti laba izvēle, jo sociālais nodrošinājums un visas pārējās jā. Lietas papētiet smalkāk. Vienkārši noskaidrojiet, kas tur īsti rakstīts. Jā, paldies. Paldies vēlreiz!